Vienā no Krievijas krimināla ziņu portāliem augustā publicēti atsevišķi plašākai publikai nezināmi materiāli no advokāta un maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus slepkavības izmeklēšanas lietas. Rīgas pilsētas tiesā pašlaik tiesā iespējamos slepkavības pasūtītājus, LPB bankas patieso labumu guvēju Mihailu Uļmanu un Mego veikalu lielāko īpašnieku Aleksandru Babenko, kā arī iespējamo šāvēju, Krievijas pilsoni Viktoru Krivošeju. Kā rāda noplūdušie dokumenti, kuru autentiskumu neapšauba lietas dalībnieki, Krivošejs sākotnēji vainu noziegumu atzinis. Neseņēmis apsolīto samaksu, viņš pagājušā gada pavasarī no Maskavas atgriezās Rīgā, lai parādu atgūtu, bet tika aizturēts. Pie Krivošeja atrada rakstisku atzīšanos, ko viņš nesāja līdzi, gaidot, ka viņu pašu nogalinās. Krivošejs arī savā telefonā pierakstījis video, aprakstot nozieguma apstākļus. Noprotams, ka Krivošeja un policijas sadarbība vainagojās ar ierakstītu sarunu, kurā uzņēmējs Babenko pieminēja maksājumus iespējamajam slepkavības organizatoram, pērn nogalinātajam Genādijam Vaļaginam. Taču dažus mēnešus vēlāk Krivošejs krasi mainīja nostāju. Sāka liecināt, ka ne viņam, ne biznesmeņiem ar slepkavību nav nekāda sakara. Izmeklēšanas tiesnesi pērn rudenī atbrīvoja Krivošeju no apcietinājuma, un to pamato šādi. Netika konstatēts, ka attiecīgajā krimināla procesa stadijā tikai un vienīgi apcietinājums var novērst izvairīšanās risku un pirmstiesas izmeklēšanas traucēšanas risku. Šo lēmumu par turpināšanu vai neturpināšanu ekskluzīvu pieņem izmeklēšanas tiesnesi, kuras lēmums nav pārsūdzams. Nu, viņi pieņēma šādu lēmumu, bet nu, vai par veiksmu vai par laimi personu valsts neatstāja. Izdarīja citu noziedzīgu nodarījumu tajā laikā, un mums bija pamats apcietināt viņu vēlreiz. Krivošejs, esot brīvībā, saticies ar nogalinātā Mārtiņa Bunkus brāli un bez atļaujas izpaudis ziņas par izmeklēšanu. Tādēļ atkal nokļuva aiz restē. Šonedēļ tiesas sēdē Krivošejs vainu neatzina. Jā, mums bija zināms, ka šī persona ir tāda, kur varētu mainīt savu aizstāvības pozīciju, un tādēļ mēs pēc iespējas fiksējām viņa sākotnēji sniegto informāciju. Un tas iemesls, kāpēc viņš maina liecības, ir, nu, uz viņu kaut kāds spiediens varētu būt izdarīts no pārējiem iesaistītajiem vai tur kaut kāda cita apsvēruma? Nu, pirmkārt, ja kurai apsūdzētāji personai tiesības ir izvēlēties tajā skaitā mainīt šo aizstāvības pozīciju, kādu iemeslu dēļ viņš mainīja, nu, varbūt tas jautājums viņam jājātā. Nu, man ir grūti pateikt, nu, es arī šobrīd negribētu to komentēt, kādēļ viņš tā izdarīja. Krivošeja advokāts klienta kažoka apmešanu komentēt atteicās. Paldies, pagaidām negrib izteikties. Mikails Uļmans uz studiju. Aleksandrs Babenko uz studiju un atbalstīm. Organizēta grupu, izdarīt cits personas, tīši pretiesas no nāvēšanas slepkavību. Prokurors šonedēļ nolasīja trijotnēju apsūdzību. Iepriekšējās vairākās sēdēs tas nebija iespējams, jo apsūdzētie pieteica dažādus lūgumus, kas bija jāizskata vispirms. Uz tiesas jautājumu vai atzīst vainu slepkavības pasūtīšanā, Uļmans un Babenko atbildēja, ka līdz galam neizprot apsūdzību. Не понимаю, потому что суть обвинения не понимаю. Я не понимаю, почему она основана, я не читал дело. Viens no iemesliem, kādēļ krimināla lietas iztiesāšana sākusies tik smagnēji, ir tas, ka apsūdzētie nesaprot latviski. Lai gan Uļmans un Babenko ir Latvijas pilsoņi, un Krivošejs ir dzīvojis Latvijā. Krivošeja un Babenko aizstāvi otrdienas sēdē lūdza dot viņiem vēl laiku, lai iepazītos ar visiem lietas materiāliem. Tie materiāli, kas bija viņam saprotamā valodā, tos viņš ir izlasījis, un uz tiem, kuri ir sastādīti latviešu valodā, viņš saņem tulka palīdzību, un cik ir iespējams, tik tā pamatlieta ir izlasīta. Un tie ir uz doto brīdi 43 sējumi tikai no 50 sējumiem. Babenko advokāti uzskata, ka klienta tiesības tikušas pārkāptas vispār nosūtot lietu uz tiesu, pirms Babenko ar materiāliem ir iepazinies. Uz jautājumu, kādēļ viņš to nav izdarījis pēdējo 4 mēnešu laikā, advokāti piesauc gan cietuma režīmu, gan ārsta rekomendācijas.
diezgan ilgs laiks, ja visi dokumenti un materiāli ir saprotamā valodā, bet ja tos tulko tulks, ja cietumā nu, darba kārtība kāda ir no 9 līdz 12 un tad no 1 līdz 4. Un persona, protams, ka nevar vienā pozā sēdēt un 8 stundas tikai lasīt. Cits šo viedoklis ir samērā vienkāršs, ka prokurora uzrādītā apsūdzība cietušo ieskatā ir pamatota. No tām tiesasēdēm, kas ir notikušas, mēs neredzam, ka būtu kāds apsūdzēto tiesību pārkāpums pieļauts, jo gan prokurors, gan arī tiesa ir norādījusi, ka visiem ir iespēja iepazīties ar lietas materiāliem. Cik kurš ātri ar to ir spējīgs izdarīt, tas ir katrs individuāls jautājums. Tiesnese Sigita Dolniece uzskatīja, ka laiks krimināla lietas studēšanai ir dots pietiekami un nolēma virzīties tālāk ar lietas iztiesāšanu. Tiesa gan daļēji apmierināja advokātu lūgumu aicināt uz kādām no nākamajām sēdēm lieciniekus, kurus prokuratūra neuzskatīja par vajadzīgu pratināt tiesā.